Melnošākais Latvijas sportists šajā gadā, kā tu sadzīvo šo lomu, tu par domā par to? Es nedomāju par to, tas principā ir, nu, protams, ir labi pelnīt lielu naudu, bet tajā pašā brīdī es nevienu brīdi nebija priecīgs tajā brīdī, kad es nespēlēju. Es tajā brīdī nebija tā cēra, nu vienalga, nespēlēju, spēlēju, pelnu lielu naudu, man vienalga. Es vienmēr gribēju spēlēt, es domāju, nu es būtu gatavs arī atdot pāris miljonus un tā, lai spēlētu vēl vairāk, bet situācija ir tāda, kāda viņa ir. Finanses principā ir tīri veids, kā nodrošināt ģimeni uz visu atlikušo dzīvi, un to es tā arī uztaru. Tas man nekad nav bijis primārais, bet tajā pašā laikā tā, protams, ir svarīga lieta, kas dzīvē palīdz. Ir dzirdēts tas teiciens. Laimēs miljonu, uzdod sev jautājumu, vai tu rīt no rīta ies uz darbu. Nu, tā runa par motivāciju, bet tev ir vairāki miljoni, neviens vien, un tad jautājums ir, vai tā motivācija vienkārši automātiski kaut kādā brīdī nezūd, vai sportā tas ir citādāk, ka tev ir... Es domāju, ja tu dari to, ko tu mīli dzīvē, tad motivācija nekad nepazūd. Basketbols tomēr ir bijis tā kā kaisla dzīvē vienmēr, un tas ir neatkarīgi no finansēm. Tikpat labi es varētu arī vēl pelnīt, tikpat, cik man tētis Valmierā pelnīja pirms 20 cik gadiem. Un es spēlētu ar to pašu atdevu, kā es spēlēju un trenēju uz tagad. Kā ir tev trešā sezona? Kas ir mainījies? Varbūt tā paša Popoviča attieksmē pret tevi, bet viņš tev ir tagad kļūst vēl familiārāks. Varbūt kaut kāda pārējo spēlētāja attieksme, ka jā, tu šis vairs nav pirmgadnieks, ka tu tagad jau 3 gadus ir šeit. Ne, no pārējiem spēlētājiem varēja just, ka viņi sāka vairāk uzticēties un tādās situācijās meklēt man to metieni, ja es biju brīvs. Un no treneriem arī sezona sākumā daudz netika laukumā. Un bija kārtīgi reizi jāpierāda, ka es esmu pelnījis būt, un to arī treneris pats tam teica, ka es izdarīju tādas lietas, pirms aizsardzībā darbojos labi, un kas viņam ļoti svarīgi ir, lai nopelnītu to spēles laiku laukumā. Un tad jau, protams, ka trāpīt metienes tas vienmēr palīdz vēl, tā kā izpelnījos savu vietu tādā veidā vairāk, un tad jau vienu brīdi sāk uzticēties ar vien vairāk un vairāk, līdz uz play-offiem tie metieni vairs nekrit iekšā, un aizsardzībā varbūt nesanāca tādi labāki tā kā pretspēlētāji, piemēram, ar Millsap, un tomēr svarā diezgan lielāks, un to viņš arī teica, ka tas bija iemesls, kāpēc pēdējās divas spēles es laukumā netiku. Par tevi pašu, par zvaigžņu spēli, par procentu lielisko, ka tu biji līgā labākais brālis Eirolīgā, tā netikšana. Tur intervijās tur ir gan. Citreiz tu ja Twitterī bija nošēros tur vienu puisīti, kas tā kā atbalsta tevi, hei, ieklausieties. Tajā pašā laikā tu saka, es esmu priecīgs, es ģimeni varēšu pavadīt laiku kopā, bet nu, tā ir no sportiskā, kā to uztvērt? Nē, no sportiskā, protams, es biju diezgan vīlies tādā situācijā, jo es nedomāju, ka es tik maz metienus izmetu, lai es netiktu. Es diezgan daudz laika laukumā arī pavadīju. Nebija tā, ka es izgāju uz 5 minūtēm spēlē, iemetu vienu tālmetienu vai vienu aizmetu garām, un tad bija man 50% katru otro spēli kaut ko trāpot, bet es domāju, ka es biju pelnījis, un no tās puses, ja viņi būtu uzaicinājuši tā, es tur baigi netaisīju sev tur reklamēt vai vēl nezinu ko, ka man ir jābūt un runāt katram cilvēkam, ka tas būtu debīli, ja es netiktu vai vēl ko. Es neesmu tāds cilvēks, kas sev slavēs, un ja man uzaicinātu, ja viņi domātu, ka es pelnījis, es, protams, varu ar lielāko prieku to akceptēt un piedalītos. Un man arī tajā brīdī bija ļoti liela pārliecība, ka es arī uzvarētu to 3-punktu konkursu, bet tajā pašā laikā, kad parādījās informācija, ka es nebūšu, es jau par to biju aizmirsis un nedomāju par to vispār un sāku plānot to, ka es varēju būt mājās tās 7 dienas, sanāk 6 dienas bez treniņiem pavadīt ar sievu bērnu un nedomāt par to basketbolu, nedomāt par to zvaigžņu spēli vispār. Bet tajā brīdī, kad tu vēl spēlē un ka tu esi, tas procents ir, labākais līgā. Bija tādas situācijas, ka tu gribot, negribot zemapziņā domāt, tā šis pārāk sarežģīts metiens, es nemetīšu, lai tikai nesabojās procentu. Nē, jo tajā situācijā man, principā, tas decembris, janvārs bija tāda sajūta, ka es varēju mest pa grozi jebkādā veidā, un lielākā daļa tās bumbas kritīs grozā. Tā kā tādā brīdī, kad aiziet tā mentalitāte sākās, ka jebkas kritīs iekšā, tad tu pie katras iespējas meklē, kur var uzbrukt grozam. Daudz saka, ka jā, sportistiem
kā piedzimst bērns, nu tad nu gadu var norakstīt, nu kad nu negluži norakstīt, bet tas ir daudz sliktāks, tu izjūti, ka ir kaut kā grūtāk. Nu jāatzīst, ka pēc piedzimšanas, man liekas, ka man pirmie divi mēneši bija labākais posms manā karjerā, kā es spēlēju, tā kā varētu būt pat pretēji, es nezinu, tās pozitīvās emocijas varbūt savā ziņā palīdzēja un vēl viena lieta tas, ka nu, jā, ka viņi piedzimis, paliku mājās, ka bija komanda izbraukumā, tad es varēju arī vienā brīdī, kamēr kad sieva atļāva aizbraukt uz zāli, individuāli pastrādāt, kas arī kā sezonas laikā palīdz, ja tāda iespēja rodās. Kas mainījās tavā dzīvē? Kas mainījās? Pāris reizes ar spēlēm gulēt citā istabā, lai var izgulēties. Un, protams, ka bieži vien katru otrā nakts brīžiem bija diezgan negulēt, pēc spēlēm nevarēja aizmigt. Un tad ar bērnu vēl istabā, tad vēl nevarēja pagulēt brīžiem. Tad, nu, tas miega trūkums brīžiem ir tas lielākā māja izmaiņa. Bet, nu, tā pašā laikā tie zaudējumi vairs nav tik sāpīgi. Tā kā, nu, zaudē spēle, tad varbūt, nezinu, dusmīgs nekāds ir. Kamēr tu esi izbraukumā, varbūt nedaudz vairāk, bet mājas spēles, atbrauc mājās, tas viss aizmirstās, jo nu, ir svarīgākas lietas tomēr dzīvē. Ar 42. Numuru tevi draftēja, un tāpēc tu arī spēlē ar 42. Numuru. Tur ir saistība? Saistība ir, protams, bet es labprāt gribētu spēlēt visur, kur es varu ar 8. Ar ko es iesāku jau, tēti spēlēja savā laikā ar 8. Iesāku jau no... Tas ir 4x2 tagad, jā? Nu, tagad ir 4x2, jā. Ļubļinā, kad es spēlēju, bija 2x4. Nē, Ļubļinā bija 2x4. Bija 24. Numurs, tad Partizānā bija 44. Un kad, nu, kad es aizgāju uz San Antonio, es apsvēru domu par 44, bet tur slavenais Iceman viņam 44 pie griestiem karājās, tā kā tāda iespēja nebija, un es domāju, nu kaut kas tad ir jāpamaina, es neiešu atpakaļ uz to, kas man jau ir bijis 24. Un nu, domāju, ka nekas labāk par 42 nav tādā situācijā arī ar to draft numuru. Spēle pret Melnkalnu, skatījies tiešraidē? Skatījos, jā, protams. Kas vainīgs bija? Dairis. Mēs netiekam. Dairis, jā. Bet, nu, tu kā brālis var vienīgi pateikt Dairis vienīgs, jā. Nē, nu, bet, protams, es teikšu tā godīgi. Manuprāt, 7 no 10 tādām situācijām es tiek pie tāda metiena. Tas metiens ir grozā, un mēs esam pasaules kausā. Un redzot, kā viņi nocīnījās, ņemot vērā ar visām tām stulbībām situācijām, ar visu spēlētāju nevar tikt uz katru spēli un tiem konfliktiem starp FIBA un Eirolīgu. Izdarīja ļoti lielu darbu, tiekot vispār uz tādai situācijai, ka pēdējā spēle ir tā izšķirošā, un beigās vēl pēdējais metiens ir izšķirošais, bet manuprāt, bija iespējas jau tikt tajā pasaules kausā jau laicīgāk. Bija vairākas spēles, kur varēja izcīnīt uzvaras, spēles, kur varēja būt mazākas starpības, un es domāju, ka nevar visu to nolikt tieši to pēdējo spēli. Par to arī daudz runā, ka mēs zaudējām savu ceļu uz pasaules kausu tieši jau citās spēlēs, kurās bija jāņem. Piemēram, ar Spāņiem mājās jau bija gandrīz uzvarēta spēle, kas būtu praktiski jau nu, pie šīs scenārija tālāk būtu nodrošinājusi vietu pasaules kausā. Tā kā, nu, nevar vainot vienu konkrētu spēli, vienu konkrētu situāciju. Tas viss kopumā bija ļoti daudz iespējas, un tās visas iespējas netika izmantotas.